Zemkopības ministrijas izstrādātais plāns paredz, ka turpmāk mednieku kartes līčinējo 14 eiro vietā maksās 30 eiro. Maksa par vienu medību atļauj par aļņu un stalbriežu bulli 1,42 eiro vietā 15 eiro. Par 7,50 eiro būs jāmaksā par stalbriežu govi un teļu. Savukārt par medīšanu ārzemniekiem Latvijā ierasti nācās maksāt par vienu dienu 14 eiro, no 2 līdz 10 dienām 35 eiro un par sezonu 99 eiro. Turpmāk būs jāmaksā 70 eiro par 10 dienām un 200 eiro par sezonu. Pirmkārt ir tās nodevas, kas ir bijušas noteiktas līdz šim, nav mainītas jau krietni ilgu laiku un vairāk kā 10 gadus. Izmaksas, lai nodrošinātu tos pakalpojumus, par kurām tās valsts nodevas ir noteiktas, ir būtiski pieaugušas. Mēs vienkārši vienkārši ceļam tās valsts nodevas, bet mēs piedāvājam mūsu klientiem faktiski digitālus pakalpojumus veidot, nu, teiksim, tuvākajā nākotnē, tā, lai viņiem būtu ērti šos pakalpojumus lietot, proti gan pieteikt digitāli, gan arī saņemt digitāli, un tas viss, zināms, ieguldījumus prasa. Pirms šāda lēmuma tapšanas notikušas sanāksmes, kurās piedalījās vairākas valsts organizācijas un kā eksperti tika uzaicināti Latvijas mednieku asociācija un Latvijas mednieku savienība. Mēs ar organizācijām esam runājuši un esam piedāvājuši nu, arī kompromisu zināmā mērā. Un tas, kas šobrīd tiek virsīts uz ministru kabinetu, jau ir lielā mērā arī izrunāts ar šīm te mednieku organizācijām. Tomēr te rodas pretruna, vismaz kā to RTV ziņām saka mednieki. Abas mednieku organizācijas pēc sanāksmes, kad viss tika izrunāts un abas puses bija vienojušās, bija šokētas par versiju, kuru plānots iesniegt valdībā. Un kā galvenā pretenzija, vienošanās, kas tika savstarpējās sarunās panāktas, nav ņemtas vērā. Un pārzemniekiem mēs pilnīgi kategoriski iebildām un teicām, ka jāpaliek tiem pašiem 100 eiro pa sezonu, savukārt pa stalbriežiem un aļņiem, jā, pa buļiem mēs teicām, ka tie varētu būt 10 eiro, pa govīm un teļiem krietni mazākai tai summai jābūt, un projektā parādās pa buļiem 15 un pa govīm un teļiem 7,5, tā kā es gribu teikt, ka tie ir klai meli, šajā projektā nav nekas, šīs te divas lietas ir pilnīgi pretēji tam, pa ko mēs runājām un pa ko mēs vienojāmies. Rezultātā no kā mednieki būs nopietni cietēji, un sliktākais šajā variantā arī ir tas, kad nav jau runa tikai par mednieku komfortu. Bet šeit iet runa gan par postījumu ierobežošanu, kur tiešā veidā ir iesaistīti mednieki, kas investē savu laiku un investē savus līdzekļus lauksaimniecībā un mežkopībā. Un tas ir jāsaista kopā. Valsts meža dienestā, kas ir medību uzraugošā iestāde, RTV ziņām saka, neko mainīt iecerēs vairs negrasās, kā arī dienestam ir sava versija par medību organizāciju piedāvāto alternatīvu. Mednieku asociācija piedāvā vienkārši atstāt visu, kā ir. Tā arī nav, manuprāt, laba alternatīva. Ja viņiem būtu piedāvājums, nu, teiksim, izsvērts un izvērtēts un no savas puses pamatot, pieņemu, ka tā diskusija varbūt arī būtu notikusi agrāk, bet, nu, kā saka, ja šī šāda piedāvājuma un alternatīva piedāvājuma nav, izņemot to, ka mēs varam palikt vienkārši nu, līdzinējās pozīcijās, nu, tad tas īsti nav atbalstāms no mani viedokļa. Mednieku organizācija min, ka šāda nodeva palielināšana krasi ietekmēs malu bedniecību. Ja šī atļauja šobrīd maksā 1,42 eiro, un viņu taisās pacelt, grasās pacelt uz kaut kādiem 15 eiro, nu, saprotiet paši, ja, kad cilvēki meklēs iespēju apiet. Veidosies tā nevēlamā palēkā zona, arī šajā jomā. Mednieks Ainārs Loks piekrīt cenu celšanai, bet uzskata, ka nav loģiski maksāt tādu pašu cenu par stirnu, mežacūku kā par stalbriedu un alni, jo tur gaļas ir krietni mazāk. Tajā brīdī, kad man būs jāmedī mežacūks sivēns vai stirnu kazlēns, ja, tad viņš, protams, paliks nenomedīts. Jo 15 eiro maksāt par dzīvnieku, kurā... Protams, mēs varam stāstīt par emocijām un medību prieku un visām pārējām lietām,
bet apakšā vienmēr ir kaut kāda daļa pragmatismu tajā lietā, jā, un nomedījot dzīvnieku, teiksim, tur, kas 6-7 kilogramus gaļā, un viņi jāsmaksā 15 eiro būtu par to, tas man vairs tā kā īsti nepatiktu. Ārzemnieki, kuri atbrauc medīt uz Latviju, iztērē vidēji 2000 eiro vienā braukšanas reizē. Medību eksperti uzskata, ka šīs izmaiņas krasi samazinās medību turismu Latvijā un tāpēc visticamāk izvēlēsies braukt medīt uz kaimiņu valstīm. Tikmēr valsts meža dienestā norāda, ar šādu nodevu paaugstināšanu būs iespēja palielināt inspektoru skaitu valstī un līdz ar to būs iespēja labāk uzraudzīt medību norisi Latvijā. Emīls Višķers, RTV.